Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā izmaksu kāpumu, panākta vienošanās, ka bērnu ēdināšanai skolās turpmāk atvēlēs ne mazāk kā 2,15 €. Šis lēmums attiecas uz 1. līdz 4. klašu audzēkņu brīvpusdienām. Skolēnu ēdināšanai trūkstošā starpība šogad tiks kompensēta no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Tika panākta konceptuāla vienošanās par to, ka šis finansējums būs. Kā minimums vismaz, ja es pareizi atceros, 2,15 € sākot ar septembri un pēc tam tuvākajos mēnešos, ņemot vērā arī vispārējo ekonomisko situāciju un jaunā budžeta veidošanu, pastāv ļoti liela iespēja, ka šī summa arī pieaugs. Līdz šim dotāciju skolēnu brīvpusdienām valsts un pašvaldības dalīja uz pusēm. Ēdināšanai bija atvēlēts 1,42 €. Šī summa bija saglabājusies nemainīga 8 gadus.